Kā jau ziņots 1. jūlijā pazudušais Ivans Berladins, vakar vakarā tika atrasts bez dzīvības pazīmēm Grobiņas novada Dubiņos, meža masīvā, kurp devies jau 1. Pazušanas dienā. Mūsu Liepājas kolēģi uzrunātā psiholoģija notikušo raksturo kā sabiedrības nevēlēšanos iesaistīties, kādam palīdzēt. 10 dienas zēnu meklē vairāk nekā 4000 cilvēku, to starpā atbildīgie dienesti, brīvprātīgo un organizācijas bez vēsts, .lv darbinieki. Sākotnēji puiku plaši tika meklēts visā Liepājā un pastiprināt viņu dzīves vietas apkārtnē. Savukārt šīs nedēļas sākumā policija izdevās iegūt jaunu informāciju sabiedriskā transporta video novērošanas kamerā fiksēta zēna sandala. Tika secināts, ka puika devies uz Grobiņas novada Dubiņiem. Attiecīgi tika noteikti 40 kvadrātkilometru liela teritorija, kurā viņš varētu atrasties, pārmeklējot mežus Ivanu vairāk kilometru attālumā no pieturs, kurā viņš izkāpa, atrada brīvprātīgie liepājnieki kopā ar zemessargiem. Apstājāmies šeit un ieraudzījām mazas pēdu nospiedumus, sapulcējāmies un pārmeklējām šo teritoriju. Zēns tika atrasts 200 līdz 500 metrus no ceļa. Šobrīd gan nav zināms, cik ilgi zēns nepazīstamajā teritorijā varēja klīst, taču neoficiāla informācija liecina, ka naktī no trešdienas uz ceturtdienu vietējie iedzīvotāji mežā dzirdējuši raudam bērnu un krievu valodā saucam pēc mammas. Psiholoģe Zane Lobanova skaidro, ka atbildīgie šajā situācijā ir vecāki, jo bērns līdz 7 gadu vecumam nedrīkst atrasties bez vecāku uzraudzības vai pārvietoties sabiedriskajā transportā. Šo faktu apstiprinājas arī autotransporta direkcija. Sabiedrība varbūt ir ne tik daudz vienaldzīga, cik varbūt trūkst iniciatīvas rīkoties. Bez iniciatīvas vēl tas ir tāda nezināšana varbūt arī. Ja, kā domā piecgadīgs bērns? Nekā pārā vai ko lieliem līdzi vai ko kazināja. Kam tas pieder? Šeit daudz bērns staigā, viņi ir iemācīti, viņi zina savu maršrutu. Un arī, ja kas notiek, viņi var aiziet, kādam paprasīt, viņi nepazudīs. Saprotiet, tā ir tā atšķirība. Māte ir jāuzņemās atbildību. Pieminot bojā gājušo Ivanu, šodien Liepājā karostā esošajā Svētā Nikolaja jūras katedrālē visas dienas garumā norisinājās aizlūguma. Tāpat pie mājas, kurā zēns dzīvoja, cilvēku viņu piemiņai aizdedzis vecītis. Elīna Grunmane, Aigars Brečs, TV Kurzeme.